Miljoniem gadu Zeme griežas ap Sauli, bet tikai pēdējos divus gadsimtus uz planētas Zeme mīt ātruma cilts. LMP strādām, LMP piedalīsies. Kā jau svētku raidījumā bijām aizbraukuši pēc Eglītes. Bet automobils, kur mēs braucam, ir tāds, kurā pat būtībā es nezinu, traktori jāiet pakaļ braukt. Par to arī uz šīs dienas stāsts. Tā, cik var saprast, cik tu atceries, no kā tas braucamais sastāv? Kas tur ir apakšā un kas ir augšā? Sākotnēji bija divas mašīnas, GAZ 66 un vecais Bembīts. Radās ideja viņas tā kā apvienot vienā. Tas 99. Gadā, ja nemaldos, bija arī... Tas ir pagājušā gadsimta izgudrojums tādā, ne? Jā, 20 gadus atpakaļ tapa. Šobrīd no BMW tur maz kas palicis, virsbūva apgleznotā. Apakšā jau ir amerikāņu motors, 6,2 litri, parastais atmosfēras dīzels. Amerikāņu, bet dīzels, kas dīzels. Vēl nav baigi tipiski? Nav, bet viņi arī armijas mašīnām, armijas pick-up pirmie, Hammer pirmie nāca ar tiem motoriem. Tā kā tas pārbaudīts vienkārši, jā, kāds 20 gadus viņš bija apritē autobūs Amerikas. Tā kā sev pierādījis. Nu, šobrīd arī 15 gadus nostāvēja un... Un es nebiju darbinājis 15 gadus. Ne, bet jābrauc pēc Eglīs, tad jādarās. Nu jā, tad beigās saģējums domāju, no tie ir putekļi, no tie ir putekļi, es piedarbināju visas rūcas. Nu un zem tā motora, šis rāmis, tie tilti, no kā tie ir? Tas ir GAZ 66 palicis. Riteņi nedaudz uzlikti proporcionālāk, lai ir nedaudz zemāki, platāki, bet GAZ 66 palicis. Tad tu iznāk, ir Krieva autobūva, Amerikāņa autobūva un Vāca autobūva. Vienkārši. Labi, ja vēl kāds teiktu, nu es nezinu, par naudu uztais man šitādu mašīnu, tas taču nu, nekādās tāmēs un budžetos nelien, tas ir laikam joks. Tas ir vairāk kāds vaļas prieks, jo nu, tāda pamata jau nav. Ja tagad skatāmies, kā ir aizgājuši off-road būvniecība, nu, tad tur ir jau nu, tāds mašīnas, kad... Bet vienalga fonā kaut kur GAZ 66 stāv, jo, ja kāds nogrims vai netiek kārā, tad GAZ 66 brauc palīgā. Nu, šis ir apmēram tas pats variants. Šad tad arī traktors es palīdzēju izvilkt no meža ārā. Tā kā... Labi, bet tu šo arī sacensībās piedalījies kaut kādās, ne? Kādreiz mēs braucām Zvārdē, bija populārs tāds turismu sacensības. Tās nebija tādas īsti kā sacensības. Nu, bezceļš bija un dubļi bija. Un tā kā Zvārds poligons jau nebija tik daudz atgūts atpakaļ īpašnieki. Tad tur bija arī brīvākā braukašana un tad arī tur organizēja pasākumus. Un tad arī 99. Gadā mēs, man liekas, sākām tur braukt. Un tikai es viņu kopā nobraucis, cik sacensība vai cik kilometru? Zvārdē, kad es 5-6 reizes bijām uz pasākumiem un 2000. Gadā uz Auto Exotiku. Pats savā gaitā aizbraucu līdz Rīgai. Piedalījām. Šī bija uz Auto Exotiku izstādē? 2000. Gadā, jā. Pats savā gaitā aizbraucu uz Rīgu. Exotikas izstāde, ka beidzās svētdienas pēcpusdienā braucam mājās. Pāris vietās ceļa policijas noskatījās pakaļ jūrmās šosejas, bet tā arī neko neteica. Viņi nesaprot, vai tas attiecas uz viņiem. Jā, jā. Bet, klausiet, cik ātri nav bail ar viņu braukt? Viņš ir spēlt, man liekas, tāds. 15 gadu tagad nav braukts, tagad varbūt tās drusk bailīgi, bet tā es braucu ap 100. 100 kilometrus no tā? Jā, bet nu, tāds kruīzes ātrums uz 90 ir ļoti tāds. Normāls ātrums. Man jau tagad liekas, ka mēs te ķeram ceļu. Protams, ka tāpat kā GAZ 66 ir tas... Kaut ar lukta, riteņi apaļ, mīgi. Braucot uz 90-100 nav, ja tā kā ar vieglo mašīnu, tas tā kā smago mašīnu tās aizjūt. Ko labi! Abu jābūt robā! Iet kā liet! Labi, nebija tā, ka tie... Var
ortodoksāli offroadisti ieraugot šito 7. BMW limuzīnu, neteica, tu ko ņirgājies pa mums? Sapratu? Nē, tur bija tik dažādas mašīnas, kad visādi eksperimenti. Tajā laikā vēl eksperimenti. Tur brauc gan Ņivas, gan Bobiki, gan Amerikāni. Gan paštaisīt, jā. Čeroki, un es arī tai skaitā. Un viss jūtās omulīgi, un es nebiju apdižots. Labi, nu tomēr, nu tev ir, labi, tev ir dīzeļa motors 6,2 litri, tev ir Krievu armijas mašīnas tilti un rāmas. Un tagad tu paņem un pļek uzliet ar savu limuzīnu. Kāpēc? Sākotnēji viņš stāvēja vienkārši. Bija mājās stāvēja, šrot atdot negribējās. Stāvēja divas mašīnas blakām, pamērīja, kad riteņa arkās nelīd, dabūja 50 cm saīsināt bāzi 66-niekam. Tā rāmas ir īsāks? Rāmas ir pa 50 cm saīsināts, sabīdīts kopā. Klīrens vidū nedaudz pacelts arī augšā līdz ar to, ka sadals kārbiņam zemes stāvu 15 cm pacēla augšā līdz ar to. Labi, viņš ir izstāstāts ļoti, nu, tā kā, zini, ir tie BMW mākslas darbi, kur tur Andy Warhols un viss kaut kas ir apzīmējuši. Šitas arī izstāstāts pēc mākslas darba? Jā, žēl, ka nevar pilnībā redzēt, kas uz jumta kapotā un otra puse, jo šeit piestrādāja divas mākslinieces. Gribējās kaut ko viņam arī vizuāli, lai būtu tāds skatāms, baudāms. Un tad Linda Lūse, tematika par indiāņu tēmu, par vilkiem. Piedāvāja vilkiem, indiāņu simbolika, te ir dzeja indiāņu. Tā kā Ritī klīdēja mašīnā. Piestrādāja. Cītīgi mākslinieces pie vizuāla. Klaus, šis ir pirmais autobus, kur tu esi kaut ko pārbūvējis vai kaut ko darījis? Visu dzīvi kaut kas ir būvēts. Padomu laikos tas bija Zaporožets 965. Apaļais gar Baltijsko savukārt. Tam bija žiguļu motors iekšā. Tas bija nenormā priekš tā mazā aparāta. Jā, trešā žiguļu motors, kas attīstīja un parādīja ļoti labs rezultāts uz ceļu. Šis projekts nostāvēja 15 gadus garažā. Pa to laiku man ir pirmais Golfs ar 2 litru 4. Motoru benzīnieku, kas arī tur man līdzēja autokrosists Kaspars Silinieks, kas ļoti labi būvē motors, tieši Volkswagen. Viņam pašam 1.6 motors ar 200 zirgspēkiem, bet man ielika 4. Golfu, mēs teicām, kad 150, ka pietiek, jo tad ir grūti braukt pa ieli, ja tā nospiež to motoru, tad ir visu laiku gāzes grīdā, un tad ir jābrauc sacensībā. Tāpēc man ir tā drusku zem 150. Būtībā Latvijas apstākļiem diezgan piemērots auto, ātru pārsniegt nevar, tad iebraukt var jebkur. Šobrīd jau Latvija arī tie apstākļi jau kļūst tādi, ka ne biežāk iznāk stāvēt nekā braukt, jo ceļi tomēr tiek sabūvēt, savest kārtībā. Ar zemes īpašniekiem, ne? Nu, Latvijas valsts ceļi jau daudz arī būvē un savest kārtībā mežu ceļi. Tā būtībā tie labie gadi offroadam bija no šī gadsimta sākuma tagad līdz šim laikam, ne? Nu, būtībā es teiktu 2006 gads pirms, gads pēc. Šobrīd jau viss notiek lokālās trasēs, slēgtās jau. Tādi lieli izbraukumi jau vairs nav. Ja kādreiz offroad sacensības bija plašs pa visu kurzem gāja, turismu trofīt, tad tagad jau... Es tu esi saticis kādu domu biedru, kas arī kaut ko līdzīgi uztaisīt Latvijā? Latvijā īsti nav, es drīzāk mums saticis, ne, es Krievijā vairāk mīlu pārbūvēt un ir līdzīgi variant Krievijā uzbūvēt gan uz BMW bāzes, gan arī uz Mercedes. Kaut gan, kad es būvēju, tad es tā bija mana ideja un tāds līdzīgi nebija. Vasarā, šitas būtībā ir X6 BMW priekšnedis, vai ne? Čips ar limuzīnu, salonu, bentis. Tā kā būt jau vācieši no mums ir noskatījušies, uztaisījuši X6. Viņiem sanāca sūdīgāk, mūsējs ir izkurīgāk. Es nezinu, viņiem X6, kas 20 gadus varētu braukt bez remonta. Nostāvēt un esam iedarbināt uzreiz. Un mierīgi, brauc un ietu nekādu vājumu. Bet tev nagi neieslēgo pārbūvēt. Varbūt vajag kaut šitam kādu jaunāku brālu uztaisīt? Jaunāk, ne. Man jau var teikt vecāks, jo trešās sērijas Land Rovers man ir 88. Tā kā tas ir viss koplietošanas ceļiem var braukt un arī neliela pārbūve, jo karburātors tur vairs nav. Tur ir iešpricē, tur ir elektroniska aizdedze uzbūvēta un tāds. Ja viņam oriģināli kaut kas ar 80 zirgspēkiem standartā jaunam nāk, tad manam 95 jau tā pilnīgi pietiekoši, lai braukt pa ceļu. Un tā,
arī bezceļā komfortabli justos, jo jūt, ka tā jauda pietiek, nekas negriežas nost. Ieliek pārāk jaudīgu motoru, tad jau sāku izgriezties. Jā, viss transmisija sāk. Transmisija, tad viss jāpārbūvē. Nu, tad jau aiziet, tas jau, ko mēs redzam, tā ir trīs klasē, kad tur viss ir uzbūvēts. Tā, bet mēs neesam bišķi tā kā abižoti un nospiesti to tehnisko jaunrodu. Neko mums te īsti neļauj visu vai kaut kur certificēt vai labāk nemaz nepārmainīt. Cilvēki taču ir kaut kāda vēlme šādā veidā kaut ko pārbūvēt, tad ielikt pirmajā golfā ceturtā motoru. Gribas taču paspēlēties? Gribas, jā. Nu, mēs jau arī skatāmies līdz. Man viņš viss ir oficiāli reģistrēts, viss pārbūv, viss var izdarīt to. Nu, jāskatās līdz ir tiem noteikumiem. Nevar, ja tas būtu bijis viens motors, pirms tam bijis iekšā, tad to 2 litru motoru nevarētu likt. Bet tā kā viņš jau bija 1.6 motors paredzēts, Tu 2 litru motoru var ielikt. Tu visu tos papīru sakārtu, certifikāciju izējot, var darīt. Jā, var darīt. Tā kā cilvēki var radīt var. Mašīnas, kāds viņam patīk. Jā. Ko tu domā tagad nāk nākotnē virsū visām elektrībām tām lietām? Ko darīsim? Liksim elektrību šitajā? Man tomēr patīk, kad ir skaļi. Kur mēs braucam? Mērķis nespēja izdarīt. Es domāju, ka mēs te arī, sagaidīsim jauno gadu. Bet nē! Kaut kā viņš brauc. Elērātā. Nu, ko esam izbraukoši ar brīnišķīgu automobili, kāds nav nevienam pasaulē. Šis ir vienīgais. Jūs bijāt tam liecinieki, kā tas brauc. Tiekamies ar jums jau nākamajā gadā, nākamajā atrunas sūtī LMT Straumē, LMT Vietalīdītē. Uz, redzīt!